Šodien liela diena dejotājiem. Pēc gariem mēģinājumiem, kas ilga visu dienu, pirmais lielais koncerts – deju uzvedums Balts Arena Rīga. Tur jaunradītās latviešu dejās tiekas paši mazākie dejotāji un tie, kas dejo jau sen. 110 kolektīvi, 3,5 tūkstoši dejotāju un visus vieno kopīga doma – nodejot tā, lai prieks pašiem, prieks horeogrāfiem un skatītājiem. Plašākā aizkīns reportāžā. Ar pirmajām tulznām pēc gājiena un mazliet par maz gulētas nakts sajūtu pēc atklāšanas koncerta, dejotāji šodien jau agri no rīta mēģina Arēnā Rīga. Latviešu skatuviskās dejas lielkoncerts Balts ir 18 horeogrāfu kopdarbs. 18 jaunas dejas, kurās izdejo latvietim tik svarīgās būtības – bērnību, dabu, darbu, zemi, dzīvošanu, tīradnību un esību. Un esības prieksta burtiski viļņo gaisā. Lieliskas! Mēs esam ļoti noguruši, bet ļoti apņēmības pilni. Izdejot tā, lai skatītājiem prieks. Kā es jau sāp! Pirmās sūdnes arī ir! Teiksmiņas! Teiksmiņa, kā jūs jūtaties? Kā jums iet? Labi! Tagad būs ģenerālmēģinājums koncertā, un tad būs koncerti. Kur jūs ņemat to spēku un enerģiju? Vienkārši no dzīves. Pirmā kafija šorīt? Diemžēl, jā. Nebija sanācis vēl padzert kafiju? Nē, kafijas automāts bija saplīsis. Teiksim tā, pagaidām ir viss bijis ļoti piedzīvojumi pilns. Kāds pastalniekiem noskaņojums? Nē, nu ir labs noskaņojums, ir priecīgi, esam visi priecīgi, optimāli, ir prieks šeit atrasties, izbaudam katru mirkli, vai priekos, vai bēdās. Šobrīd mums ir ģenerāla mēģinājums ar visiem virsudītājiem, skatītājos, un pēc tam 4 ir pirmais koncerts, un 8 vakarā ir 2. koncerts. Nu, jau aizgājis riktīgais deju svētku ritenis, tā. Jā, jā, jā. Kāds noskaņojums? Ļoti labs, nedaudz uztraukums, bet tas ir tas patīkamais uztraukums. Emocijas nelaiž vaļā arī deju virsvadītājus un horeogrāfus. Fantastiskas, lieliskas, virmojošas, jo īpaši pēc vakardienas gājiena, man liekas, ka tas bija kaut kas tāds vārdos pat īsti neaprakstāms, bet tāds iekšā urdoši patīkam. Pateicoties jums, tas ir paldies dejotāji un tiekamies koncertā. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.